Пока философ вечными вопросами. Ukrainiete Margarita Černenko lasa dzejoli, ko pati sarakstījusi. Ukrainā viņa ir izdevusi 7 grāmatas. Nu jau gadu par savām mājām viņa sauc Latviju. Uz mūsu valsti kopā ar vīru, kurš ir mākslinieks, devusies bēgļu gaitās no Kīvas. Es dzīvoju Rīgā 1 gadu, bet man šķiet, ka es dzīvoju tur šeit visu mūžu. Man ļoti patīk Rīga, man ļoti patīk Latvija. Mēs bijām Kuldīga, Sīgulda, Jūrmala. Latvija ir ļoti skaista valsts. Gada laikā Margarita jau ir ļoti labā līmenī apguvusi latviešu valodu. Man ļoti patīk mācīt un mācīties, jo es esmu skolotāja. Es strādāju agrāk Kīvas teātrā universitātē. Es mācu pasaules literatūru. Pēc kara sākuma uz Latviju Margarita devusies, jo šeit bieži pazīstami cilvēki. Kādu brīdi mūsu valstī dzīvojas 80. Gados ar savu pirmo vīru, kurš bija pilots. Margaritas ikdiena Latvijā šobrīd ir gana piepildīta. Viņa regulāri dodas uz Čiekurkalnu viskaļu tīklu darbnīcu, palīdzot izgatavot kamuflāžu tīklus, kas pēc tam tiek sūtīti Ukrainas armijai. Uz tīklam es eju 2 reizi apmēram nedēļā un Pestišanas armijā es arī strādāju mazliet. Un latviešu valoda kursi. Mēs gribam runāt latviski perfekti. Brīžos, kad ir iedvesma, Margarita arī Latvijā cenšas rakstīt dzeju. Tomēr šobrīd to darīt esot grūti, nesot noskaņojama. Par karu. Kad tas būs iespējams, Margarita vēlas atgriezties Ukrainā. Pērn rudenī uz brīdi pabijusi savā dzimtajā Kīvā. Sirds bija pilnīga, bet bomba ļoti grūti. Ļoti grūti domāt, ka Ukraina ir karš. Tā ir mūsu drāma, mūsu traģēdija. Un šeit mēs darām visu, ka varam, lai mūsu uzvara būs drīzāk. Slava Ukraiņai! Paldies latviešu tautu par mīlestību, par siltumu. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.